Re, viss ēters ir te! Bet daudzās mājās šodien valda kārtīgs pirmsvētku uztraukums. Tiek gludinātas baltās blūzes, svārki un bikses, veidoti ziedu pušķi skolotājiem un mierināti tie, kuriem skola ir kas jauns un nezināms. Lai mazinātu plašos sastrēgumus, kas galvaspilsētā neizbēgam veidojas pirmajā skolas dienā, rīt Rīgā sabiedriskais transports pilnīgi visiem rīdziniekiem un pilsētas viesiem būs bez maksas. Ģimenes, kas pavadīs bērnus uz skolu, aicinātas savu auto atstāt mājās un izmantot tramvai, trolejbusu vai autobusu. Šogad Rīgas pašvaldība pieņēmusi lēmumu, ka 1. septembrī sabiedriskais transports Rīgas pilsētā būs pa brīvu. Ar to mēs aicinām gan skolēnu vecākus, gan visus, kas dodas uz skolām, no skolām, uz darba vietām, izmantot pēc iespējas vairāk sabiedrisko transportu. Zinām, mērā tas ir arī simboliski, jo mēs zinām, parasti ar 1. septembri sākās tradicionālais sastrēguma laiks. Nu, aicinām izmantot sabiedrisko transportu un līdz to arī mazināt visiem šo sastrēgumu kopā. Vairākos maršrutos ir palielināts reisu skaits. Vēl vecāki aicināti bērniem atgādināt, kā droši jāšķērso iela. Savukārt autovadītāji lūgti samazināt braukšanas ātrumu nevien pie skolām, bet visā pilsētā. Jo bērni ir atgriezušies pēc brīvlaika un dažkārt vēlme satikt visu vasaru neredzēt draugu liek skriet pāri ielai aizmirstot par drošību.